Jā, bet ir arī aizvadīts Supernovas fināls. Latvija Eirovīzijas dziesmu konkursā šogad pārstāvēs grupa Sadanlaits ar dziesmu Ajā. Bet kādas emocijas virmoja aizklusēs īsi pirms konkursa tiešraides par to? Plašāk stāstē Evalds Dukuls. Dažas stundas pirms Supernovas tiešraides aizklusēs dalībnieku vidū bija mierīga gaisotne ar nelielu uztraukuma noti. Un visiem bija viens jautājums – kurš brauks uz Eirovīziju? Evald, tas ir tāds jautājums, uz kuru es nemāku tevi izīlēt šovakar. Es katrā ziņā esmu šeit, lai darītu visu to labāko, ko es varu izdarīt, iepriecināt cilvēks ar savu priekšnesumu, ar savu dziesmu, ar to, ka es esmu neatlaidīgs cilvēks un uz šo notikumu esmu gājis ilgu 9 gadus? Es domāju, ka pat vairāk, jo dziesmas sāku rakstīt un iesniegt Eirovīzijai, kad man bija 16 gadi un kad es strādāju par apģērbu to pieņēmēju un atdevēju kādā koncerta zālē un tur es nopelnīju pirmos 200 latus, lai ierakstīt sevi sarakstīt dziesmu. Līdz ar to tas ceļš ir ne tikai šie 9 gadi, tas ir bijis ļoti, ļoti ilgs. Mēs vienkārši baudām, mēs tiešām baudām no sirds un varbūt tas rezultāts šoreiz ir kaut kādā ziņā tāds nu, sekundārs satraucošais kaut kāds moments, ka mēs vairāk satraucamies tiešām, ka mēs varētu izdarīt visu labāko no savas puses esot uz skatuves šovakar un par rezultātu lems mūsu publika. Mēs esam uztaisījuši kaut ko pavisam atšķirīgu un diezgan unikālu un jā, mēs šogad atšķiramies un mums prieks, ka mēs Latvijā daudz pārsteidzām, man liekas, mēs būtu gatavi pārsteigt arī citus. Daudz komentēju par to highlighteri, bet kā jau minēju, tas nebūs tik daudz un izskatīšos labi. Kurš pie vainas? Es biju, bet tas bija tāpēc, ka tas bija domāts kā izgaismošana tieši konkrētās vietās, bet beigās tas sanāca kā vienkārši highlights. Saprotu, ka palikušas dažas minūtes līdz skatuvei. Kas ir tas noskaņojums? Brīnišķīgs. Ir tieši tas labais balanss starp uztraukumu un pārliecību, es teiktu tā. Un jā, es domāju, ka viss izdosies un mēs ceram, ka mēs savas dziesmas vēstījumu spēsim nodot arī caur ekrāniem. Kurš brauks uz Eiroviziju? Labākie. Jā, labākie. Lai jūs ir labākais. Un tie labākie pēc žūries un skatītāju balsojuma kļuvuši grupa Sudden Lights. Evalds Dukuls, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.